Lai arī aizvadītais gads ir bijis diezgan grūts dažādām uzņēmēja darbības nozarēm, Latgales speciālajai ekonomiskajai zonai un tās dalībniekiem šis laiks pagāja diezgan veiksmīgi. Pieauga Latgales SES dalībnieku skaits, tika noslēgta 12 līgumi par investīcijām reģionā, savukārt Saeima atbalstīja likumprojektus par jaunu veidu nodokļu atvieglojumiem. Samērā stabils 2020. Gads bija IT un tehnoloģiju nozarēm, kā arī ražotājiem, kas ir orientēti uz eksportu. 2020. Gads, protams, kā lielā mērā pagāja Covid zīmē. Jāatzīmē, ka SES, kas ir orientēts uz efektīvi strādājošu uzņēmumu piesaisti un atbalstu, apstiprināja to, ka uzņemtais virziens ir bijis sekmīgs. Nav bijis krituma SES darbībā, nav bijis tā, ka nebūtu jaunu pieteikumu. Ja mēs skatāmies kopumā uz šo brīdi SESā, strādā 17 uzņēmumi un 223 darba vietas līdz 2025. Gadam tiks radītas. 2020. Gadā Latgales SES pārvaldē izdevās panākt divu svarīgu lēmumu pieņemšanu par nodokļu atvieglojumiem, kas šobrīd paredz 80% atlaidi uzņēmumu ienākuma nodokļu maksājumos un atlaidi līdz 100% no nekustamā īpašuma nodokļa. Tagad par pamatu nodokļu atvieglojumu iegūšanai kļuva arī investīcijas darba spēka atalgojumā jaunām darba vietām par divu gadu periodu. Turklāt pēc grozījuma pieņemšanas uz Latgales SES dalībnieka statusu var pretendēt arī uzņēmumi, kas neatrodas Latgalē, vai Latgales uzņēmumi, kuru filiālis atrodas ārpus reģiona. Par labu rādītāju Latgales SES darbībā var uzskatīt to, ka pēc dalības vienā projektā uzņēmumi atkal iesniedz savus investīcijas plānus, jo redz ieguvumu no uzņēmēja darbības ar nodokļu atvieglojumiem. Savukārt reģions iegūst jaunas darba vietas un ekonomiski attīstās. Tas, ka līguma noslēgto ir daudz vairāk nekā uzņēmumu, parāda to, ka tie uzņēmumi, kuri uzsāk sadarbību ar SES, viņu turpina. Un tā kā mūsu līdzekļi marketinga kampaņām ir ļoti, ļoti ierobežoti, tad jāatzīst, ka tieši šie paši uzņēmumi arī ir galvenie, kas piesaista mums, palīdz piesaistīt jaunus klientus. Viņi ir noticējuši, viņi redz, ka tas strādā, viņi dalās ar šo informāciju ar saviem kolēģiem. Tāpēc mums nāk investori no ārzemēm, mums nāk investori, kuri reaģē uz šodienas tirgus izmaiņām, bet mēs esam ļoti priecīgi arī par investoriem, kas nāk no Latvijas. Detalizētu informāciju par Latgales SES iespējām var iegūt Latgales plānošanas reģiona vietnē. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.